Nordea Bankas paziņojums. Plānojat iegādāties mājokli? Jums jau ir kredīts un vēlaties to refinansēt? Bankas ir dažādas, tikpat dažāda ir klientu pieredze. Visvairāk apmierināt kredītņēmēju ir Nordea Bankai. Nepārliecina? Jautājiet tiem, kuriem jau ir mājokļa kredīts Nordea Bankā. Nordea mājokļa kredīts – tās ir zemākas procentu likmes un vajadzības gadījumā brīvdienas kredītam. Nordea – banka lieliem dzīves plāniem. Nāciet uz Nordea!